Tā izskatās dzinējs, kad pārtrūks ķēde. Šeit ir četri vārsti, visi atdūrušies. Šeit arī. Šeit divi spēcīgi, divi netika. Nu, pēdējā cilindrā divi vārsti, pirmā cilindrā. Tādi izskatās rokeri. Tāds izskatās vāks. Un pats sliktākais ir šeit. Šeit ir izlauzts stiprinājums ķēdes vadotnē. Vadotnes ķēde. Mārsti. Un plus vēl ir salauzts. Palausts pats vāks. Lūk tā. Mainam ķēdes laicīgi.